Mēs pārējām jau pie sarunas. Noslēguma mūsu pēdējā viesa, Kaspars Gasūns, ļoti dažādās kapacitātēs šeit ir uzaicināts kā tāds spilgta personība, kas, nu, kā jūs jau arī redzējāt, ar ļoti interesantiem un dažkārt kontroversālajiem polemiskiem viedokļiem par tiem jautājumiem, ko mēs šobrīd apspriežam. Bet, Kaspar, tu pats esi, nu, piedalījies dažādos krāšņos pasākumos, tos organizējis saistībā. Gan jau pats atgādinās, kas tie tādi ir bijuši. Bet tas jautājums ir, kā tev šķiet, kāpēc joprojām Latvijā, kad mēs uzrunājām, nu, šos jautājumus un runājām, nu, teiksim, šajā auditorijā diezgan miermīlīgi un konstruktīvi, bet kad tas jautājums aiziet kaut kur tālāk, cilvēki sāk pamatīgi cepties. Kā tev šķiet, vai tev ir kaut kāds izskaidrojums, kāpēc tas tā notiek? Labi, domāju, ka ko. Tā, nu, tas šitā runāja ir ok, ja? Tā. Pirmkārt, nu, man laikam jāpaskaidro, kas tad ir tās īpašās kapacitātes. Pirmkārt, es esmu praktizējošs daudzbērnu tēvs, man ir 5 bērni un pēc kāda mēneša būs 6. Jā, es... Redziet, mēs dzīvojam to patriarchālo dzīvesveidu, kad patiešām es stiepi mājās mamutu un sievu aprūpē bērns, un tas ir tā primāra tā tīra darba dalīšanas izvēle. Bet tā nebija galvenais iemesls, kāpēc mēs tev uzvērtinājām. Nu jā, nu man tiešām es teiktu, ka tāda nāca, man uzreiz jāatvainojas, es neesmu akadēmiķis, es atmetis sen šīs lietas, nu man tās kapacitātes ļoti ierobežotas. Tādīk, tikai kaut viedoklis par to viss ir. Plus es esmu pabeidzis teoloģijas fakultāte, reliģijas zinātņu tajā nodaļā. Man ir zināms tur ieskats par to, kā domā reliģijos cilvēki. Un plus, laikam, tas, ko tu tur pa tām krašņajām lietām teici, nu tā gadījās, ka, un tiešām es nebiju organizētos, es tur tikai nejauši trāpījos, tas pasākums tur, kas piefiksē vai ne, tur, kur tika nests, kā lai saka, loceklis 2,5 aptveru metru garumā pie brīvis pieminekļa, es biju viens no tiem, kas viņu nesa. Ironiska parodija par antipraidistu aktivitāti. Jā, nu tā, mēs teiksim, bijām Šmita dēli un meita tur bija, un jā, tā bija tiešām, atsauc reakciju uz to, ka tur tika Šmits pieņem to dokumentu, ka tur Sodoma un Gomora tūlīt nāks un tā, un kas, nu jā, man un pāriem laikam šķiet, ka ir pat traki, nu ir bišķi pat traki, jā. Tad pats pateic, ka ir pat traku atgriežoties pie tev, kāpēc cilvēki cepās? Nā, kā tās ņā kāds pateic? Nu, teiksim, ka tu nesi, teiksim, tādu simbolu pie brīvības tiem nekrit, vai tu vēlāk arī pats varu apliecināt, aizgāji arī uz praida gājienu, vai tev kāds pārmeta par to, ko tu dari? Pirmkārt, es jau nu īpaši vēl nereklamēju, bet viss komiskākais īstenībā bija jāpasaka, nu tāds ir anekdotiska situācija. Mēs tikko iesoļojam nabotajā klabā un zvans telefons, Omīt, dēliņ, tiešām tu piedalījies tajā riebeklībā vai kas, nu tas tur tāds bija. Jā, Omīt, tas bija es, jā, nu sorry, nu tā tas ir, jā. Un, nu neko, nu ko, ar to viņai bija jāsamierinās. Nu, apdien līdzīgi, man ir kaut kādi 2-3 zvani brālēns, vēl čoms zvanīja, nu, bet pamata jautājums bija lielākoties, un es domāju, tā bija tāda īpatnība tam pasākumam. Ko tas viss tur īsti nozīmē, tie plusi, mīnusi, tas rozā, tas ņieburts tev tur apkārt, un, ko tas nozīmē? Un tiešām, tas bija viens no īpatnējiem tādiem faktoriem, ka, tur bija pārāk daudz message. Viņi tur krusējās, neviens normāli to nevarēja iztulkot. Un es lasīju tos tās atsauknes, tur bija viena, tie ir homīšu provokātori, otra, sen bija laiks heteroseksuālo lietu pacelt un aizstāvēt. Autoni tādā tā. Un kas bija interesanti, katrs no viņiem bija gatavs iet un sist attiecīgi vai vienu vai otru iemeslu dēļ. Ar attiecīgi par to vai par otru, bet tā pats sist, kas bija amizanti, protams. Nu jā, es viņam paskaidroju to message, kāds ir mans pamatojums, un ar citiem, kas tur nesmalīgs, katram bišķi savādāk tā interpretācija. Par to visu. Kāpēc es tur biju, ka jā, es man tādi Šmita gājieni šķiet, nu, ka tas ir pat raku, tas jau kaut kādu veselā saprātu un sekulārs tur, teiksim, valsts jau pārkāpa kaut kāds galīgi robežas. Nu jā, pateic, tas plus, mīnus, nu redzēju, nu tas heteroseksuālais, tur plus un mīnus, un tas rozā, tas rozā, tas bija dēļ tāda Duracell zaķīša, tas rozā, tas vispār garš tās, tu izstāstīt viss nevar. Un mēs ar šito visu aizmausam, protams, ka cilvēkiem ir pārpratumi nenormāli daudz,
Un tur bija daudz, daudz mesiču. Bet tas, kas kā kopsavilkums man ļoti patika, katrs paņēma kaut ko sev. Man liekas, ka Dimitrijs pat atbalstīja to pasākumu. Beigās viņš teica, super več, beidzot kāds aizgāja un par lietu iestājās. Nu jā, nu tas bija to pasākumu tāds, bet... Ja grāmatas, jā. Ļoti, ļoti interesants tās, kāpēc tev šķiet, ka nu, tiksim, cilvēki arī komentāros par šo pasākumu tik ļoti nu, naidīgi viens par to izturāt tieši šo jautājumu. Un teiksim, ja tu vairāk varbūt tādā man gribētos, ja es tā kā mēģināju gatavoties, palasīt to gramdiņu, to Rūtu un Rihārdu vai kā te bija tie vai Rūdus, jā. Un, teiksim, es mēģināju paskatīties, kādas tad ir tās pamata, reakcijas, tad tur ir tā, es mēģināju sarakstā. Tādās, nu, tad ir tas, ko es nosauku, nu, tāds tiešām gaužām nepieskaitāms, tas ir, ka tas veicina dzimumbaiņu un homoseksualitātu un viss nāvis grēks. Es domāju, ka šo nu, neanalizēsim, vienkārši to izlaidīsim. Tad ir tāds dogmātiskais, nu, ka tur Bībelē rakstīts tā, un teikt, mēs tā arī darīsim, un ja tas, ka tāds nedara, tad tas, nu, tas vienkārši dara slikti. Tad ir tad tas, ka tā ir kultūras tradīcija, un tas ir, teiksim, varbūt sociāli liederīgi, vai līdzīgi, ka tradīcija, un tas nebūtu obligāti jāpārkāpj, ka tā ir pieņemts, un arī, kad, un blokus tas, ka tas varbūt sociāli liederīgi, šis lomas sadalījums, un kad ar viņu eksperimentēt varbūt nebūtu nemaz tik, tik saprātīgi, tad vēl ir, par to, ka tas neatbilst tādam kā kultūra kontekstam, jo tas, kas, teiksim, Skandināvijā, kas ir tēmas, kas viņam ir cilvēks un lietas, kas viņam tiek uztīts pat tādu jau zinām normu, vēl jau vairāk viņam ir tāds sociāli demokrātiski ievirze un arī feministu kustības spēcīgāk. Un ka mums, ja mēs sākam vispār par šīm tēmām runāt, vajadzētu sākt no kaut kā cita, un vai šis materiāls ir tas labāk, tad vairāk varbūt tehniski diskusija. Un vēl ir estētiskais, un man liekas, Nils Saks arī, un es viņam arī piekrītu. Nu, ka tā grāmata, tās grāmatiņas no estētiskā viedokļa vienkārši draņķis, teiksim tā. Un laikam tie tie galvenie, kas man nāk prātā. Un tā konflikta situācija laikam rodas vairāk tiem, kur ir, es saku, dzimumaiņu un homoseksualitāti izlaidīsim. Vienkārši nu, tas ir sviests diezgan liels. Bet viņš ejas atzvēst to dogmātisko un to kultūra tradīcijas jautājumu. Un sociālās liederības, un, nu, zini, tad, kad es arī klausījos šeit, un es īstenībā biju gatavs, es man liekas pat zināju, ka jau ka šī punkta tiks izteikta, mums ir tomēr runa par kaut kādām konkurējošām reliģijām un konkurējošām teorijām, jo patiesībā tas, ko tevi, tas antropoloģiskais viedoklis, es zinu, ka man bija tā intuīcija, bet es apskatījos Wikipēdijā, tiešām tā ir, ka ir liela diskusija. Un ne tikai Wikipēdijā. Ir liela diskusija par to, vai šī pozīcija tiešām ir tik vispār zinātniski pieņemta. Antropoloģijā, sociālā zinātnēs, jā. Bet tur, kur sākas evolucionārā psiholoģija un vēl šausmīgi nosaukuma zinātnes visāds, kas to nodarbojas, viņas saka, zināt, nu tik jau nu viennozīmīgi sadalīt to dabisko un kulturālo mums nesanāk, un tur brīžiem izlēdz, ka var būt no tā dabiskā, no dabas nāk kaut kāda tāda, prikoli ārā, nu, ko mēs tiešām, kur būtu grūti iedomāties, bet, kad tiešām tas kaut kā vīrs vairāk tendē vīriešus vairāk uz vienu, sviedz uz otru, un tāpēc man bija ļoti interesanti tas, ko Olga stāstīja. Jā, daudz ir šī doma, ka to viņus vienkārši tā saprogramē, ka tie bruņči, tās rotēlietas, viņš no bērnības dzimst, un sievietēm tāpēc prasās tās lēles, viņus tā saprogramē, kā viņš piedzim tā saprogramē, bet, ja mēs pastāmies Olgas gadījumu, viņi programēja gluži otrādāk, it kā. Bet tāpēc laikā viņai nu, patīk tās lelles. Tad mēs varam nu, pieļaut un ņemot vairāk to dabisko, tas, kas šeit arī parādījās par sievieti, kas spēja dzemdēt vīrietis nespēja, tālāk arī par fizisko spēku, kā tās lomas varētu būt sadalītas, ka tas varētu būt evolucionāri attīstījies, tam ir zināms dabā pamatojums. Un, nu, līdz ar to tas nav, un grūti, ļoti, jā, protams, ir skaidrs, ka, ja sievietēm maksā mazāk par to pašu darbu, nu, tur nav nekāda evolucionāra pamatojuma. Tas ir, nu, ļoti grūti to skaidro robežu novilkt, un tāpēc šī diskusija par to, kas tad ir tas dabiskais, kas tad ir tas no kultūras nākušais, nu, viņa vēl ir, viņa vēl paturpināsies droši, vēl augstos toņos kādu laiku, bet, kad es skatījos šīs grāmatiņas, viņas pārstāv, ja tā godīgi sapasties, viņas ir konkrēts aģitācijas materiāls vienai no šīm teorijām. Pavisam, nu, tur var redzēt, ka šī teorija ir iznēsta perfekti,
Nu, tā kā padomu laikā arī tie aģitācijas materiāli bija, nu, viņi tur ir ļoti spēcīgi iekšā. Un es varu tīri labi iedomāties, ka citas partijas, citas konkurējošā pasaules uzskats, konkurējošais pasaules uzskats, viņš saka, nu, klausieties, jūs jau sīkos jau savā pusē savācat gan tā kā no bērnības. Un citi uzskata, ka tas ir apdraud bērns eventuāli. Kā tu pats uzskati? Kā es uzskatu? Kā tu pats uzskati? Un tad mēs vēl dažas replikas no auditorijas, un tad mums tiemžēl būs šī interesantā diskusija jābeidz. Nu, tas ir kaut kur pa vidu. Nu, okay, viens piemērs vienkārši, viens no maniem sīkajiem. Puika. Un mums katrs eksemplārs ir ļoti dažādi. Un savādāk, iedomājieties, viens sīkais, viņš ir ļoti, ļoti, ļoti maskulīns. Viņš tāds bija no dzimšanas jau, cik mēs viņu atceramies, viņš izpaudās tā. Viņš ir vienkārši apsēsts un saka, mēs paši brīnamies tarp citu bieži vien par to, cik ļoti šie gaja, nu kur viņam tas radies? Es neesmu nekāds alfa šitais te tēviņš. Absolūti nē. Starp citu, man ar viņu jākonkurē pa laikam, jo kas ir interesanti? Viņam patīk visi ieroči, instrumenti un tālāk, bet arī vara un dominance ģimenē, kas ir interesanti. Viņš mēģina man pārtrumpo tik pa laikam. Tagad trīs. Bet tas nav gads. Par cik tu redzi zināmu bioloģisku elementu šajā stāstā, ka tev šķiet, ka netiek novērtēts. Pēdējās varbūt kaut kādas replikas no zāles, ja mums tādas ir, jo vienkārši mums ir tiešām trīs filmas laikas, jā, lūdzu. Labi, nu man liekas, ir poši, ka mēs šodien savācamies visi daudz mans konstruktīvi domājuši, apvienājamies, bet te brīdī Kaspars pasaka, nu, homoseksuāli tāds veicināšana, tas muļķības to nometa malā. Bet ja mēs vēlamies šo diskusiju iznest ārā no šīm sienām, tie tieši ir jautājumi, ar kuriem arī mums nāksies dzīvot. Jo tā konservatīvā sabiedrības daļa, kas ir tieši tā, kas cepjās par šo, ir tā, kas visu šos jautājumus, gan homoseksualitāti, gan dzīvumu relativitāti, multikulturālis, un vēl mēs ko redz kopā kā tādu lielu, ļaunu, melnu mūrskulu. Redz, es tev teikšu, tur nav iespējams runāt tādā gadījumā, ja tas viens mūrskuls. Nu jā, bet mums ir, tad domāju, kaut kādā veidā ir jāmēģina visīt to dzīvot. Jo tas, ar ko tu atkal engage'o, ja tie jautājumi, ko tu atlasīji, nu tie jau tomēr ir tas, ko pauž saka, nu, es nedalīšu. Bet tas, ko pauž arī cilvēki mēģina pauz konstruktīvu kaut kā to kritizēt, bet ir ārkārtīgi liela sabiedrības daļa, kura vienkārši jūt, ka tiek apdraudēta pasaule, kurā viņa dzīve. Tā ir taisnība. Ja es neredzu, tiksim, tādas ļoti steidzamas replikas, vienkārši gribu paskaidrot, ka tas arī nu, bija viens no mērķiem, kāpēc mēs veidojām diskusiju šādā formātā un šādā, nu, tiksim, šādā viesu sastāvā. Protams, ir taisnība par to, ka sabiedrībā kopumā ir dažādi viedokļi un ir arī kādas ļoti radikālas grupiņas, kas aizstāv, nu, tiksim, tādu viedokli, kas varbūt nu, vismaz daļai no mums šķiet nepieņemams. Tā problēma, kā es to redzu, ir tāda, ka šo ļoti radikālo grupiņu viedoklis Latvijas publiskajā telpā skaļi skan. Tajā laikā, kad tiksim, kāds nu, liberālais viedoklis, vai tiksim, es nezinu, uz cilvēcību balstītais viedoklis sapratni, pieņemsim cilvēkus tādi, kādi viņi ir, ir daudz, daudz klusāks. Un varbūt, ka, nu, teiksim, ir svarīgi iesaistīties diskusijās, meklēt kādas kopsaucējas starp visām sabiedrības grupām, bet ir arī ļoti svarīgi, nu, teiksim, kādā savā pulkā, jo es, nu, no tiešām tur jums ir taisnība, ka šajā auditorijā ir ļoti progresīvi noskaņoti cilvēki, izrunāt varbūt arī tādus ļoti asus jautājumus, lai mēs paši varētu virzīties uz priekšu, lai mums nebūtu tikai jāreaģē uz to dienas kārtību, ko uzspiež nu, šī sabiedrības paši konservatīvākā grupa. Tas bija nu, viens no iemesliem, kāpēc Māris un es nolēmām šādas diskusijas rīkot, lai mēs varētu vienkārši domāt tālāk, lai mēs varētu kaut kur virzīties. Jo savādāk, ja tās iekšējās drosmes nebūs mūsos nu, pašos, nu, tad jau nekas šeit daudz nevar mainīties. Jā, Māri. Man liekas, mēs varam nospraust nākamo uzdevumu. Jā, tas, ko Klaus jau minēja, ka jā, likumdošanā, respektīvi, balss nosaka to, ka ir jāiemāca dzimumu diferencēšanu mazam bērnam 5 gadu vecumā.
viņam ir jāšķir, kas ir puika, kas ir meitene. Ja tu nosaka valstis kā līmenī, mums ir, nu, tā kā, mums sanāk mazliet ļāpāšanas pēc. Ja valsts nav tā pirmo soli, un, respektīvi, noņem, nu, teiksim, sāk domāt šajā virzienā, ka tev nav jābūrē mazam bērnam, nu, tā kā, jādod tās kaut programmas, tu esi puika, tu esi meitene. Ja mēs šajā brīdī jau varam, nu, teiksim, daudz relaksētāk pieeja šiem kategorijām, man liekas, ka tas jau būtu, nu, diezgan nopietnis pirmais solis, un tad jau sabiedrība gan jau, ka viņa tur kaut kā virzās uz priekšu ar savām kaut kādām idejām, bet man liekas, tas ir tāds būtisks solis. Par ko vajadzētu? Vai vēl kādam ir kaut kas ļoti, ļoti tāds svarīgs sakāms? Jo, ja nē, tad es varu tikai pateikties sevišķi šeit esošajiem viesiem, bet arī ārkārtīgi aktīvajai auditorijai, uzaicināt, nu, teksim, jūs paskatīties to filmu, kuras laiku mēs nedaudz esam tā kā nozaguši, bet cerams, ka tas nav liels ļaunums. Un arī aicināt jūs, nu, pirmkārt, turpmāk domāt par šīm tēmām, ja jums ir kas sakāms, neklusējiet, nu, teiksim, rakstiet blogus, ierunājiet kaut kādus video ierakstus, tā kā Kaspars organizējiet kaut kādus huligāniskus pasākumus. Es tur nejaušu. Bet, nu, tas arī dažkārt ļoti svarīgi. Vēl kāds ierosinājums? Jūs aicinat uz darbību un atcerieties ar to, ka tā otrā viedokļa turētāja, viņiem būs milzīgi darbība, pavisam drīz. Nu, sakot līdz notikumiem. Balsiet medijas, bet būtībā būs cilvēki, kuriem ir svarīgas tradicionālas, konservatīvas, īstas latviešu vērtības, un viņi, manuprāt, ar barikāžu laiku es jaucu. Es negribu. 20. centrā, kur precīzi es neatceros organizēt lielu manifestāciju. Doma labumā, jā, un aizstās cilvēks tā kā atcerieties vēlreiz, ka mēs izmirstam, ka mums ir slikti, ka mums Bet tas galvenais vēstījums, ko tomēr es gribētu, nu, teiksim, no sevis nodot, ir, ka mums nav jāskatās uz to, ko viņi darīs ar kādām idejām dalīs. Nu, labi, ir, nu, jāsako līdz, bet vienlaikus, ja mēs paši savā domāšanā nevirzamies uz priekšu, vai arī, ja mēs virzamies uz priekšu visu laiku domājot, ko, nu, sabiedrības ultrakonservatīvākie cilvēki uz to reaģēs, mēs, nu, kā sabiedrība paliksim tur, kur mēs esam. Un tāpēc tas aicinājums ir netik daudz domāt, kas notiks kaut kādos 20. datumos, bet pašiem, nu, teiksim, ja mums ir kādas pārdomas par šīm tēmām, nu, neklusējam, dodamies uz priekšu, nevajag arī neko propagandēt, tam līdzīgi diskutējam. Redzat, arī, nu, šajā zālē par ļoti daudziem jautājumiem nebija vienota viedokļa, un tas ir normāli. Vienkārši šādās savstarpējās politikās mēs paši augam, un tad jau, nu, teiksim, viņiem nāksies piekārtoties mūsu dienas kārtībai, nevis mums visu laiku domāt, kas notiek kaut kādos konkrētos datumos. Tā kā, nu, tas ir nedaudz pārprāsējot aptuveni tavs vēstījums mums visiem. Tā kā, nu, paldies jums par klātbūtni, un vēl es gribēju atgādināt, ka pēc nedēļas mums ir vēl viena diskusija par to, vai Latvijai nepietrūks tāda mākslinieciska huligānisma pilsoniskās aktivitātes un arī tādas intelektuālas varas kritikas. Tas ir par godu divām citām filmām, Zaftra un IVV, ko arī būtu labi noskatīties. Tā kā laipni gaidīt un paldies jums visiem par aktivitāti. Paldies!